šo ēku mēs gribējām pateikt, ka tā ir ikvienam saldiniekam vai viesim, ka laukums ir ikvienam lietotājam, ka ir svarīgi materiāli, no kādiem mājas tiek būvētas, vēl jau vairāk izglītības iestādes, tāpēc mēs to parādām, mēs nevis tikai to ieliekam sienās, bet mēs to parādām fasādē, lai tam pievērstu papildus uzmanību. Tāpat ir svarīgi kaut kāda demokrātiskāks attiecības starp visām iesaistītajām pusēm. Nav svarīga viena skola svarīgāka par otru vai pasniedzēja svarīgāka par bērniem vai pašvaldības ēku mazāk svarīga nekā jaunā mūzikas skola blakus vai tās krasts vairāk svarīgs nekā šis krasts, kad ir tās katram savs tas labums un tā sadarbība un miedarbība ir jāmēģina realizēt visādos līmeņos, gan iekštelpās, gan ārtelpās, gan vispār cita veida sadarbībās. Jā, varbūt mēs to tehnoloģisko nenodalām tik ļoti no tā radošā, nu, tas ir tas pats, var teikt, nu, tas, kā padarīt dzīvošanu skolā, mācību skolā patīkamāk. Es domāju, ka ir ļoti būtisks visas iesaistītā puses. Šie projekti ir ļoti būtisks pasūtītājs, būvnieks, būvzrauks, vēl daudz dažādi cilvēki, bet tajā pašā laikā ir ļoti svarīgi arhitektam nenoticēt visos jautājumos viņiem un turēt kaut kādu to galveno pavadienu, ko faktiski tur tikai galvā arhitekts, jo daudz to tā līdz galam neiedomājas. Skola ir ekonomiski uzbūvēta, kompakt uzbūvēta, Un trīs iekšpagalmi, kas ir galvenais gaismas un saules avots skolas centrā, tas ir radies tīri no šī ekonomiskā uzstādījuma. Tā kā tā mums liekas viena no tādām viena no vērtīgākajiem pienesumiem, ka Saldu ir izveidota jauna urbāna telpa. Visi dalībnieki, mēs kadreiz bijām mācījušies vai mūzikas vai mākslas skolā, Un tieši šī bērnības pieredze salikumā ar to profesionālām zināšanām bija tā, kur mēs sajūtu līmenī, sapratām, kādu mēs gribam sapņu skolu. Teorijas par resursu ieguldīšanu pašā sākumā ir patiešām darbojās. Tas nozīmē, ka process pašā sākumā ir jāpieņemtie lēmumi un ieguldītā enerģija ir pati svarīgākā, jo tā ietekmē projektu visā turpmākajā eksistences laikā.